1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. Gatavi? Varam? Kultūras ziņām 10 gadu jubileja. Vai tas ir daudz vai maz? Ziņām noteikti tas ir daudz, jo šo gadu laikā tie ir bijuši desmitiem, simtiem un pat tūkstošiem kultūras notikumu. Bet šobrīd mēs atrodamies vienā no interesantākajām Latvijas televīzijas telpām, tā ir montāžas telpa. Jo neviens ziņu sižets nav iedomājams bez tā montāžas. Gluži tāpat kā neviens ziņu sižets nav iedomājams arī bez operatora darba. Pirmais kultūras ziņu raidījums Latvijas televīzijā bija 2013. Gada 2. Septembrī. Labvakar, skatītāji! Šodien daudziem pirmā skolas diena, bet mums pirmais kultūras ziņu izlaidums. Pirmajā nedēļā kultūras ziņas vadīja Eva Johansone, pēc tam mainoties ar Edgaru Raginski. Bet ideja par šādu formātu nepieciešamību Latvijas televīzijas kultūras raidījuma redakcijas vadītājai Ievai Rozentālē radās jau pirms gadiem 12. Es sāku pētīt, atradu Kulturne Heterna, Zviedrijas sabiedriskās televīzijas SVT kultūras ziņas, kas bija viens no tādiem ļoti spraigiem, intensīviem formātiem, kas deva lielu iedvesmu. Ka arī mēs tā varbūt varētu. Kultūras ziņām ir noteikti jāatspoguļo pats aktuālākais, karstais, kas notiek tajā dienā, dienu iepriekš, varbūt kas būs. Un principā ļoti svarīgs aspekts ir arī viedokļi, arī ārzemju ziņu. Mazs piliens ir ļoti būtisks, lai mēs paši nepaliktu tikai tādā savā ierobežotā telpā. Henrieta Verhofstīnska un Toms Trēbergs bija pirmie kultūras ziņu satura producenti, kas apkopoja katras dienas aktualitātes. Pirmais raidījums vēstīja par festivālu Homo Novus, Selinģeru noslēpumainu atgriešanos un problēmām Latvijas Nacionālajā operā ar ilgadējā direktora Andreja Žagara atstādināšanu. Man ir alaž šķits, ka ir ļoti netaisnīgi ar sporta ziņas, kas vēsta par sporta notikumiem un ka nebija šo kultūras ziņu, jo mēs dzīvojam informācijas laikmatā. Pats būtiskākais bija dot iespēju būt izrādēs, būt koncertos un redzēt fragments no filmām tiem cilvēkiem, kuriem kultūra ir ļoti tālu. Kultūras ziņas, man liekas, tiešām ir tie garāiņi, kas veicina vārīšanos, jo kultūras ziņās katru dienu arī tagad ir tāda reāli dzīvība un notikumu aprite ļoti straujā veidā. Kultūra ir tas, kas tevi tajā dienā ir bagātinājis. Man liekas, ka kultūras ziņas ir ļoti nepieciešamas. Tās aizpilda to, ko cilvēks varbūt nespēja izskraidīt pa visiem kultūras pasākumiem visā Latvijā. Latvijas televīzijas kultūras ziņu vēstures līkločiem 10 gadu garumā gājuši cauri ļoti daudz veidotāji. Paldies visiem, kas palīdzējuši bagātināt kultūras pasauli un to atspoguļot skatītājiem. Aneta Lesīte, Zintars Spriņģis, Mikola Bastanžijevs, Latvijas televīzija.